Dziedātāja Riana ar kompozīciju Man Down pie mums ieskan 12.42 minūtēs pirmdienā 15. augustā. Kā jau teicu, arī kāds pirmatskaņojums mums ir klāt, un nevis šāds tāds pirmatskaņojums tikai mūsu radiostacijā, bet nu, ir mums tas lielais gods teikt, ka mēs esam pirmā pasaules radiostacija, kas atskaņo šo dziesmu, un noteikti nevienīgā radiostacija, bet nu, liels prieks, ka mēs esam kā pirmie izraudzīti. Un šajā reizē jaunā dziesma, kuru mēs klausīsimies, būs no DJ Ķirti Jaunzem repertuāra. Jaunākais singls, pie tam vēl jāsaka ar piebildu vasaras singls, dziesma ar nosaukumu Vakarā. Dziesma tiešām ir ļoti saulēna, un nu, es ceru, ka ik viens klausoties šo dziesmu atcerēsies 2011. Gada karstākos vasaras notikumus. Vasara jau vēl nav beigusies, galā vēl ir tikai 15. augusts. Bet nu, tā padomājiet atpakaļ, kas jūlijā ir piedzīvots, varbūt kādas jūras peldes, kādas citas saulēnās lietas. Es ceru, ka tās visas saies kopā tajā vienā dziesmā, kur mēs tūdaļ arī klausīsimies. Tātad DJs Ģirds Jaunzemes mums jau ir pazīstams. Mēs viņu iepriekš dzirdējām, laikam tā populārākā dziesma, kas visvairāk Radio Falmier ēterā ir skanējusi, ir skaņģers kopā ar grupu Perfect Terror, kompozīcija ar nosākumu Headlights. Un šī mums ļoti labi zināma dziesma. Tur arī Ģirds Jaunzemes ņem dalību. Un tagad ir pavisam jauna dziesma, kurā starp citu ir gada ļoti īpaša lieta. Proti, Ģirds ir ne tikai DJs un producents, bet arī pats ir iedziedājis šo savu jaunāko dziesmu. Līdz ar to arī dzirdēsim, kā tad DJs ne tikai miksē un producē, bet arī kā Ģirdam balss skan. Vairāk informāciju par Ģirdu var atrast portālā draugiem.lv slīpsvītra Ģirds Jaunzemes. Nu, tā kā Ģirds Jaunzemes tikai bez miksinājuma zīmēm. Tur arī var noklausīties iepriekšējās dziesmas, ko Ģirds ir radījis, un, protams, arī šo jaunāko dziesmu Vakarā, kur mēs tūdaļ arī laižam gaisā Radio Valmier ēterā. Starp citu, dziesmai tāps arī videoklips, un droši vien tuvākajā laikā arī to mums būs iespēja noskatīties. Pasaules pirmatskaņojums radiostacijās, DJ Ģirds Jaunzemes un skaņģers Vakarā. Jaunums!
Radio Valmiera reklāma.